Par skolotāju atalgojumu valstiskā un lokālā līmenī tiek runāts ik gadu. Nereti dzirdēts, ka vietējās pašvaldības nevar atvēlēt papildus līdzekļus skolotāju atalgojumam. Tomēr zināms, ka katrs pieredzētais skolas veiksmes stāsts balstās uz entuziastiem skolotājiem. 7. oktobris Latvijā šogad ir skolotāja diena, tāpēc jautājām pašiem pedagogiem, ko viņi vēlas saņemt svētkos. Es domāju, ka vispirms smaidus, priecīgu noskaņojumu, un, protams, skolotāji vēlas saņemt, lai viņiem būtu nu, tāda uzmanība, man liekas, tāda, un naudiņa arī. Taisība par visu to veltīto laiku un pūlēm, kas ir bijušas mācību gadu laikā. Tikai paldies lielu! Un viss! Un pilnīgi pietiks, jo viņam lielu paldies pateiks. Ziedus, pateicības vārdus no vecākiem noteikti. Protams, bērnu smaidus un mīlestību. Vai saņemat to? Jā, šodien jā. Mazie audzēkņi skaidro, ka skolotāja diena ir priekš tā, lai viņi atpūstos un justos īpaši. Bērni uzsver, ka esot jānovērtē skolotāja darbs, tāpēc arī dāvanām jābūt īpašām. Skolotājiem, man liekas, ir jādāvina prieks, lai skolotājs būtu priecīgas, lai bērni smaidītu un lai skolotājs saprastu, ka viņas ir iemācījušas bērniem varbūt ne tikai matemātiku kā izdalīt, bet arī dzīves gudrības kādas. Nu, kādi ziedi, kaut kāds gardums. Kā jums laiks, meitenes? Ziedi. Pateicību par ieguldīto darbu 46 novada pedagogiem. Svētku pasākumā Ogres mūzikas skolā izteica arī novada domas pārstāvi. Viņuprāt, esot svarīgi atbalstīt pedagogus, novērtējot viņu nozīmi sabiedrības veidošanā. Mēs patiešām ļoti domājam par saviem pedagogiem, un es domāju, ka arī šis te algu paaugstinājums, kas ir nācis arī no valsts līmenī, arī mums, teiksim, ir iestrādātas novadā kārtība, kad lielajās grupiņās šie te koeficienti tiek pielietoti, lai varbūt tas atalgojums būtu konkurētspējīgāks mūsu skolotājiem, un arī šajā svētku dienā mēs ļoti, ļoti par to priecājamies. Un katrā ziņā es domāju, ka manuprāt, nu, skolotāji jūtas, nu, kad par viņiem domā rūpējās. Jā, es labprāt pateiktu, paldies gan mūsu Ogres fiziķiem un fiziķiem, matemātiķiem, jo ja bija tie pedagogi, kad tāda kāda manā matemātika varbūt negāja tik labi, kā gribētos, kamēr man rosināja, un beigās es vairāk piestrādājot, būtu ir labs panākums. Latvijā skolotāju dienas svin oktobra 1. svētdienā, šogad 7. oktobrī. Tāpat šie svētki tiek svinēti Baltkrievijā, Kazahstānā, Moldovā un Ukrainā, bet citviet pasaulē skolēni pateicību par sniegtajām zināšanām saviem skolotājiem izsaka tieši 5. oktobrī. Pasaules skolotāja diena pirmo reizi tika svinēta 1994. gadā. Laura Liepiņa, Artis Supe, Ogres televīzija.